Konkurss energoefektīvākā ēka Latvijā notiek jau 6. gadu. Informatīvās kampaņas dzīvo siltāk ietvaros. Tā iniciators ir ekonomikas ministrija un organizēšanā piedalās arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kā arī žurnāls Būvinženieris. Konkursa organizēšanā un projektu vērtēšanā piedalās arī ar būvniecības nozari saistītās nevalstiskās organizācijas un 8 uzņēmumu pārstāvi, kuriem svarīgi ir ēku un paveikto darbu kvalitāte. Šogad konkursa rīkošanā ir pievienojusies arī attīstības finanšu institūcija Altum. Ēku pieteikšanās konkursam jau ir sākusies. Šogad tā notiks līdz 13. maijam. Konkursam iespējams pieteikt jaunbūvus, atjaunotas, pārbūvētas ēkas, kas pārlaiduši vismaz vienu ziemu, tas ir apkurss sezona. Ēkas vērtēs profesionāla žūrī, kas tās apsakos arī izbraucot uz vietas. Konkurss notiek 5 nominācijās un visu pirmo 3 vietu laureāti saņem balvas un diplomas. Taču pirmo vietu ieguvēja iegūst īpašu balvu, tas ir emaliēta goda plāksnīta ar konkursa simboliku, kas tiks piestiprināta līdzās ēkas numuru zīmē. Startautisku skanējumu konkursam dod dalība Eiropas Savienības līmeņa pasākumā – Eiropas ilgspējīgas enerģijas nedēļa. Tā ietvaros informatīvā kampaņa dzīvo siltāk ir iegūs arī starptautisku atzinību. Aicinām ēku iedzīvotājs, apsaimniekotājs un būvniekus būt aktīviem, pieņemt šo izaicinājumu un pieteikt savas ēkas konkursam. Noskaidrosim, kura ēka iegūs energoefektīvākās ēkas titulu 2016. Gadā. Vairāk informācijas konkursa mājaslapā www.energoefektīvāka ēka.lv